Draugi, spriežot pēc kartes, mūsu sapņu mājām vajadzētu būt tieši šeit. Ak, re, kur mana sapņu māja! Izskatās lieliski, es to ņemu. Un šī māja neizskatās tik jauka kā jūsu. Te ir pilns ar prusakiem un atkritumiem. Ak, tas ir briesmīgi! Nu, paskatieties tur! Es to ņemu. Ak, stāt! Tik skaistai mājai vajadzētu piederēt man. Ak, šo es paņemšu sev. Ak, nē! Ak, tad man paliek tā baisā māja ar prusakiem. Vienādas krāsas māju izaicinājums. Aiziet! Meitenes, neuztraucieties! Es visu esmu pasūtījusi, un re, kur mūsu piegāde. Lieliski! Izpakosim kastes un sāksim iekārtot mūsu mājas. Ak, kas tas ir? Žurka manā teritorijā? Maik, lūdzu aizvāc to! Ak, tā ir daudz labāk! Ak, šī žurka izskatās mīlīga! Man te ir tik daudz putekļu. Es redzu, ka visi sāk ar savām mājām. Es jau zinu, ko darīt. Ak, Ema, man žēl. Ema, nomierinies. Labi, es iedošu tev kārumu. Un man ir ideāla ideja. Paskatieties uz to. Forši. Jā, vācies prom. Šī ir mana māja. Tagad es to nokrāsošu zilu. Gatavs! Paskatieties uz šo jumtu. Forši! Un uztaisīsim arī tur kādu dekoru. Tā ir sacīkšu trase manām foršajām mašīnām. Un mēs varam šeit uzlikt karogu, lai visi zinātu, kurš šeit dzīvo. Ak, ar mani viss ir kārtībā. Es tikai gribēju aplīmēt māju ar dzeltenām grāmatzīmēm, bet nesanāca. Pamēģināsim vēl? Ak, tā ir daudz labāk. Tagad man vajag piepūst balonu. Izdarīsim to. Es uztaisīšu viskaistāko māju pasaulē. Oho, no kurienes tas uzradās? Marija, vai tas ir tavs balons? Marija, tev ir tik jauka māja. Emma, vai tu redzēji Marijas māju? Ak, pārējie jau ir izdekorējuši savas mājas. Ko lai es daru? Ak, pareizi, man kastē ir rozā paklājs. Ak, nu nē. Au! Mans pirksts! Tas nav tik vienkārši, kā es domāju. Lai gan es zinu kādu, kurš var man palīdzēt. Celtnieki taču spēj visu, vai ne? Sveiki! Vai varat man palīdzēt? Ak, ideāli! Kāpēc es neiedomājos jums piezvanīt jau agrāk? Šādi ir tik daudz ātrāk. Ak, cik mīlīga sirsniņa! Ak, ideāli! Ak, jā, man jums jāsamaksā. Man ir daudz naudas, tāpēc... Jā, lūdzu. Tā. Kā jums patīk mana māja? Vai ir forša? Cik garšīgs banāns! Pagaidi! Es varu to iestādīt savā zālienā un izaudzēt banānu koku. Ak, paskatieties uz to! Mans banānu koks jau ir izaudzis. Tas izskatās neticami kārdinoši. Un es varu šeit atpūsties un pasauļoties. Cepure un liels garšīgs kokteilis. Ideāli! Oho, Marijai zālienā aug banāni. Un es esmu tik izsalcis. Pagaidiet brītiņu. Man ir lieliska ideja. Es varētu uztaisīt basketbola laukumu. Man te būs tik jautri. Es galu galā esmu profesionāls basketbolists. Mani pat ir aicinājuši uz turnīriem, kur mēs ieguvām 3. vietu no 3. Ak, firmas metiens! Ak, Ema, piedod! Vai vari man pamest bumbu?
Ko? Kā tu to izdarīji? Ak! Un man jāsaliek dārza šūpoles. Laikam jau tas nav tik grūti. Oho, man sanāca! Tik forši! Es ļaušu savai mīļākajai rotaļlietai tajās šūpoties. Un šeit stāvēs mana mīlīgā paskastīte. Tai noteikti trūks dažu mīlīgu uzlīmju, lai padarītu to skaistāku. Ko viņa tur dara? Un ko dara Maiks? Pagaidi. Ak, paskatīsimies. Ak, es arī gribu paskastīti. Man tikko ienāca prātā ideja. Es pārvērtīšu šo parasto dzelteno kasti par kaut ko pārsteidzošu. Mums tur būs puķes. Skaisti! Ko? Meitenes uztaisīja savas paskastītes? Es arī tādu gribu. Šī zilā kaste izskatās diezgan garlaicīga, bet man ir ideja. Uzliksim uz tās dinozauru. Forši! Ak, sveiks, pasniek! Vai atnesi man kādas vēstules? Ak, oho, tā ir no Āfrikas! Paldies! Prieks, ka varēju palīdzēt. Un man ir kaut kas priekš jums, kungs. Tur ir... Au! Au! Man iekod tava paskastīte. Tev tas šķiet smieklīgi. Nu tad nekādu vēstuļu tev. Nu, kas ir šī skaistā sieviete? Tu izskaties satriecoši. Ak, tu esi tik skaista. Ak, man ir vēstule tev, skaistumu karaliene. Oho, paldies. Tikai nākamreiz skaties zem kājām. Es redzu, ka visi ir paspējuši izdekorēt savus zālienus. Un ir pienācis laiks izdekorēt savas mājas no iekšpuses. Oho, Maik, ko tu dari? Es nokrāsošu savu māju zilu no iekšpuses. Forši! Un mēs uzklāsim uz grīdas zilu putuplasta paklājiņu. Ko vēl lai izdara? Ak, pareizi! Man vajag plauktu visiem saviem ieročiem un rotaļlietām. Tie šeit izskatās lieliski! Lieliski! Hagi vagi, sargā manas rotaļlietas. Tagad man pie sienām jāpiestiprina daži dimanti, ko nesen atradu Minecraft. Ak, dinamīta galds. Ideāli. Un man vajag vietu savai jaunajai mājdzīvnieku žurkai. Es viņu nosaukšu par Džeku. Mēs uztaisīsim sev rotaļu laukumu. Lieliski! Tas ir tik forši! Oho! Maiks ir lieliski izdekorējis savu istabu. Es domāju, ka man arī vajadzētu izdarīt kaut ko līdzīgu, bet savā stilā. Vispirms ķersimies pie sienām. Man te noteikti vajag nedaudz vairāk rozā krāsas, un mana rozā nagu laka man tajā palīdzēs. Tā, viss izskatās tieši tā, kā es vēlējos. Awesome! Forši! Un tagad pāris rozā mākoņu un bildes ar manu draugu. Izdarīsim to! Ak, mēs kopā izskatāmies tik mīlīgi! Šeit lieliski iederēsies galds. Un mans mīlīgais dekors. Ak, jā, nedaudz mūzikas nekad nenāks par ļaunu. Es šeit ķemmēšu matus un dziedāšu! Forši! Lieliski! Un re, kur mans mājdzīvnieks kaķēns. Ak, tu esi pats brīnišķīgākais kaķis pasaulē. Es tevi mīlu! Vai visi jau ir iekārtojuši savas istabas, bet es vēl nē? Ak, tas ir nekavējoties jāmaina! Man jānokrāso sienas manā mīļākajā dzeltenajā krāsā! Es gribu saulainu istabu, lai tajā vienmēr būtu silti un pozitīvi. Ak! Ak, tas ir tik skaisti! Tagad ejam tālāk. Man vajag nedaudz smilšu, lai es justos kā pludmalē. Ak, forši! Un mana mīļā mazā pīlīte. Tu būsi pie sienas.
Šeit ir vesels plaukts ar manām mīļākajām rotaļlietām. Sveiki visi! Es jūs visus mīlu! Un tad vēl ir stūrītis, kur es varu zīmēt un spēlēt savu ukuleli. Un šī bilde lieliski izskatītos tieši šeit. Paskatieties uz to. Tā ir bilde ar mani un manu suni Džeriju. Džeri, pasaki vau, vau! Viņš ir tik mīlīgs. Šeit ir tava vietiņa, draudziņ. Džeri, vai tu gribi kaulu? Gribi kaulu? Lūdzu. Labs suns. Šīs mājas ir lieliskas. Draugi, tiksimies pavisam drīz. Atā!